Re, viss ēters ir te! Karš Ukrainā vēl joprojām turpinās. No sākuma mēs bijām dāsni ziedotāji. Tomēr šobrīd biedrības ceļ trauksmi, ka ziedojumi sāk palikt aizvien mazāk, bet palīdzība Ukraiņiem ir nepieciešama vēl joprojām. Pēdējās trīs nedēļas ir ļoti liela trauksmes zvana par to, ka pietrūkst austrumu frontē pārtika. Vienā jau kā dienā mēs sapratām, ka tas ziedojuma apjoms ir ļoti, ļoti krities. Un tur jau ir runa par lietām, kuras visdrīzāk mājās parasti neatrodās, kuras mēs aicinām, teiksim, mums visiem kopīgiem spēkiem sarūpēt. Ja katrs atnest pa vienai makaronu paciņai, mums kopā jau ir ļoti, ļoti daudz šīs makaronu paciņas. Sākoties karam, atsaucība bijusi ļoti liela, un tā bija īpaši svarīga, lai ar transportu nogādātu nepieciešamās preces līdz Ukrainai, ko nodrošinājuši brīvprātīgie autovadītāji. Pirmās nedēļas pat 50 busiņu gāja ārā no Ventspils ielas. Bija tādi vakari, kad vienkārši palaižam, un mums viņi visi ir saslēgti kopējā GPS saitē, un redz tādu ķēdīti, kā no Latvijas iet līdz Ukrainas robežai, vienkārši nepārtraukta trauma. Tas, protams, sirdi ļoti sildīja, un tas bija superīgi. Aikars ir viens no tiem, kurš joprojām ceturtdienas vakaros dodas uz Ukrainu ar savu busiņu. No sākuma ziedojas, kā jau lielais vairums, nopērkot veikalā nepieciešamās preces. Izkrāmēju to visu ārā un sapratu, ka tas ir nekas. Tie, kas tur strādāja un palīdzēja, tie burtiski sekundē visu izķēra un saveda pa čupiņām, kur nu viņām jābūt, lai viss būtu strukturēti. Un tad es sapratu, ka es atvedu neko. Tad Aigars pieņems visai radikālu lēmumu un nolēmis iegādāties busiņu, ar kuru braukt uz Ukrainu un vest preces, bet atpakaļ vest bēgļus. Zīmīgi, ka sludinājumā noskatīto busiņu pārdeva neviens cits kā Krievijas vēstniecība. Es viņu nopirku no Krievijas vēstniecības. Tas bija tāds īpašs piedzīvojums, jo tad, kad es ieraudzīju šo te busiņu, viņš bija ar sarkaniem numuriem. Un tā, ka es braucu skatīties, uz kuru vietu kurā vietā tas busiņš ir, tad es sapratu, ka es aizbraucu turpatās, kur ir, teiksim tā, daudz ukraiņu karogu. Jau 8 reizes busiņš ir kursējis šurpa turpa starp Latviju un Ukrainu. Pārbaudījumu un izaicinājumu šajās 8 reizēs bijis daudz. Viens no tiem – Ukrainā degvielu nenopirkt. Ukrainā degvielu iegādāties nevar. Jā, tātad vienkārši turistam tas ir teju neiespējami. Jā, tātad ir iespējas benzīna tankos uzpildīties, stāvot īpaši garā rindā. Dzirdējis no vietējiem bija, kad stāv pat 4 stundas, jā, lai dabūtu kaut kādu bišķicīti. Un tas apjoms arī ir savā ziņā smieklīgs, jā, tie ir 10-15 litri, ko var dabūt. Ar degvielu palīdzējuši vietējie robežu sargi, jo prioritāte šobrīd ir militārai un lauksaimniecības tehnikai. Arī raķetes naktī svilpušas pāri galvai. Tomēr lielākais pārdzīvojums – vest pāri robežai cilvēkus, kuri palikuši bez mājām, zaudējuši tumeniekus, piedzīvojuši mūsu gadsimtam neticamu vardarbību. Pirmā šīta saskarsme ir klusums. Jā, un klusums un manām tie pārdzīvojumi, tas iemesls, kāpēc viņi kā teikt, mūk no turienes. Un to var ļoti labi just, un tā ir īstenībā tāda diezgan tāda spēcīga morālā, tāda ja psiholoģiski, ja varētu teikt, tāda situācija, ja kurā tu nokļūsi ar cilvēkiem, kuriem tu esi kā savu veidu glābējs. Un tas ir daudziem šoferiem ir bijis kā tāds diezgan spēcīgs tāds emocionāls pārdzīvojums, ja, jo man ir bijuši cilvēki, kas iekāp iekšā mašīnā un vienkārši raud. Viņi raud turpat vai viena meitene raudāja stundu, ja, un tad ir tādi dziļie skatieni, ja, uz nekurieni. Karš nav beidzies, un cilvēkiem Ukrainā joprojām vajadzīga palīdzība, bet mūsu dāsnie ziedojumi nu pat esot sarukuši gandrīz par 90%. Iespējams, visu lieko, kas mums plauktos un maciņos bija, esam atdevuši, bet iespējams, esam apraduši ar šo situāciju. Mēs ļoti ātri pierodam pie tās informācijas, kas ir, un mēs viņu uztveram pa normu. Un tad, kad tā ir norma, tad vairs nav šī te iniciatīva rīkoties. Tas resurs Latvijā, lai izmitinātu cilvēkus no tiem, kas ir pieteikušies, ir izsmelts. Teorētiski, ja mums valdība saka, ka vedīs līdz 40 tūkstošiem bēgļu, tad mēs kā biedrība neredzam, kur vispār viņus izmitināt.
nu, mums ir jāturpina līdz galam. Mēs esam uzņēmušies šo misiju, tad nu, mēs iesim līdz galam. Un tad mēs ļoti, ļoti gaidam arī atbalstu no līdzcilvēkiem. Šoferi, kas tā kā būtu gatavi braukt uz Ukrainu, ir palikuši arvien mazāk. Nu, Aigars ir viens no tiem, kas ir bijis no paša sākuma un nav padavies. Viennozīmīgi braukšu. Ir tikai nedaudz jāattopās, jo šī te palīdzība no šoferiem prasa ļoti daudz. Lai arī šķietami tas tāds vienkāršs nogurums, bet pēc astotās reizes es jūtu, ka tas sumējās. Ja, un arī tajā pašā brīdī šī te vēlme palīdzēt ir liela. Un gribās braukt vēl un vēl, bet es saprotu, ka fiziski tas ir pagrūti. Neviens mēs nezinām, kā un kad viss beigsies, taču mums līdzās joprojām ir cilvēki, kuri turpina nesautīgi palīdzēt, un viņi aicina to darīt arī citus, lai šis darbs neapsīkt un ukraiņu bēgļi rastu glābiņu un pagaidu mājas. Rutu Madarē, Mārtiņš Avots, 4. studija.